tu dieviņu, lai viņā dodi. Dīžāni, rāžāni, mīlējoti, dīžāni, rāžāni, mīlējoti. Droši vien, ka tev nav nekāds jaunums, ka savādi gan 18 gadu jubileja tiek svinēta jaunajā gadā, kur tu arī piedalies. Un mēs nevis savādi gan, bet savādi skan rubriku uztaisīt. Savādi skan, jā. Savādi skan rubriku uztaisīt. Jo šeit viss, kas nenotika, tas savādi skan. diezgan savādi skan, jā. Un kāda ir situācija? Savādi skan, savādi skan, savādi, savādi skan. Turpinot par prezidentiem un ar tiem nenotikušajām lietām, eksprezidentei Vairai Vīķei Freibergai šogad nepalika 81. Jā, vēl joprojām jauns skuķis, ar to arī apsveicam. Savādi skan, savādi skan, savādi, savādi skan. Tu nāca klāt, īriec pastāstīt, kā taisīt raidījumu. Kā taisīt raidījumu, kā lai uztais, jo citreiz viņš neesot smieklīgi. To tev stāstīja? Jā, man stāstīja tā, tad viņš pienāk klāt, un viņš saka, nu, ka jā, es redzēju raidījumu. Lokai meitenei pastāstīt par raidījumu. Jā, un es tev pastāstīšu, kā ir vispār. Nu, tev ar tagad joku tāds raidījums, drusiņi ir tāds talkshows, es pastāstīšu, kā vajag taisīt. Tā tad ir, tas, jo tas esot elementāri, es precīzi atsos, ka jo taisīt tos joku sižets ir elementāri. Nu, tad viņš iedzēris drusku, viņš drusku, Dagmāra, viņš, tas joku raidījums, tas ir elementāri, saprot, tātad ir, tātad, nu, stāsts ir par kaut kādu džeku, ja? Nu, tā, elementāri, Dagmāri, elementāri. Stāsts ir tā. Un viņš tātad ir stāsts par džeku, viņš iet pa ceļu, ja? Tas ir elementāri, kā uztaisīt ņirdzīgu raidījumu, tātad viņš iet pa ceļu. Šo filmē, ja? Un ar viņu kaut kas ņirdzīgs notiek. Moins! Un es pēc tam domāju, kā mums līdz tam? Kas ir to? Ko tad? Ko es daru? Oi, nu kā te presē vienmēr ir rakstījies, es mājasaimniece, mājasaimniece, humoriste, mājasaimniece. Tas ir rakstīts viena. Tas ir kaut kas specifiskāks tāds. Tas tā kā, nu, santeknisks ginekologs, humoriste, mājasaimniece. Es kā ir bīstamās mājasaimnieces un tu esi humorīgā mājasaimniece. Jā, es esmu ņirdzīgākā mājasaimniece. Jā. Jā, nu, jums ir grupa? Nē, es strādāju viena. Es viena. Es uz sevi ņemu to visu. Kas smējās? Nu, kas, ja nu, kas ir mājās, tie dabūs smieties. Kas atnāk? Tie izņirdzās? Nu, jā. Un tad stāsta tālāk. Uh-huh. Un tad ir tautās. Un tad ir, nu, humoristi mājasaimniece. Nē, bet ja tu gribi, es tev varu arī nofučēt. Nu, Linda tā kā pārsvarā dzied un arī fotografē. Es tā kā... Linda arī fotografē? Jā, un es arī nu, tā kā... Nu, fotografē, tas ir šīs telefonu vai fotografē? Nu, nē, nu, tu tā kā ar pušku, jā, ar lielo aparātu. Nu, objektīviem lieliem tādiem, jā. Mhm. Nu, jo lielāks, jo labāks. Nu, jā. Tu vari nenākt tajā pašā telpā ar to cilvēku, ko tu fotografē. Tu vari būt mājās, rēcīga mājasaimniece un fotografēt. Tieši tā. Nu, un mēs tad abas divas vienu otru fotografējam. Nenosmieties, es tev saku. Rezultāts vispār būs, nu, smieklīgs. Mm. Nu, kā tas ir abas divas vienu otru fotografē? Kāda rakstura fotografijas jūs tagad... Nu, tā nav klusā daba, uz ko jūs ejat tur tāds ainavas. Mēs uz ainavām vairāk. Uz ainavas, kur jūs esat abas divas. Nē, viena ir iekšā, otras ainavā. Viena tā kā eglītē un otra tā kā bērzā. Ja tev jāizvēlās žurnāls, kurā tie tiks publicēti. ja mēs spēlējam tādu minamo spēli, vai tas ir klubs? Uzmini, nu nav tāda žurnāla. Bet kurā tas būs? Nē, nu, būs... veselība. Ko ārsti tev nestā? Astes? Pie dzīvniekiem, pie mežoniekiem dzīvniekiem. Nē, tas būs okei žurnālā šoreiz. Uh-huh. Trāpījām tās uzreiz okei žurnālā. Okay. Bet nu tev ir kaut kāda ambīcija? Bet varētu arī tādu, ka klubā ir... varētu, jā. Uzfotografēt, es domāju, jo. Es nu, man bija pilnīgi skaidrs. Tāds klustāts. Tas re, kur ir ūviņš. A ko tu iedomājies, Nauri, tajā brīdī, kad saka, ka varētu arī tādu, ko klubā ieliek? Ko tu iedomājies, kas tur notiek? Es visu iedomājos, ko var. A kas ir tas, ko var iedomāties? Ir, labi. Bet, meitenes?
You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Kamēr viņi tā dungojās. Bravo, kamēr viņi tā dungojās. Ziemassvētku atmosfēra, paldies. Nu, Ziemassvētks. Kā jā. Tev ir tie, šie svētki? Ko tu tur pasāc, ko tev viņi nozīmē? Nu, mēs ripinam olas un lecam pār ugunskuru. Kā jau īsti humoriķi. Jā, kā jau humoriķiem pienākās, darām pilnīgi viss savādāk. Nē, nu, nenoticēs, mums ir egle. Jā. Dāvanas. Ziemassvētkos? Jā, okay. Dzejoļi, jā. Dziesmas, jā. Paēst, padzert un atnāk radi. Pilnīgi nestandarta Ziemassvētki. Tiešām, manuprāt, cik interesanti. Un tā ir kaut kāda tautas tradīcija, vai jūs paši izdomājāt? Nē, nu šito mēs paši iesākām, jā. Paši šitas, tas tīri mūsējais. Uz savu galvu. Jā, pilnīgi tā. Vienu dienu mēs tā. Un bet, tagad Ziemassvētkos mums būs tā. Jā, bet kaimiņi, ko tie tā kā redz, ka jūs tur pulcējaties. Brīnās, drausmi. Redz, kāda brauc svešas mašīnas, kaut kāds, kas nav ikdienā. Un es to egli, visvairāk brīnās par to egli. Nu jā. Pēkšņi. Tā... Slaucīs grīdu, tā kā skotas. Pilnīgs sajukums. Ne tad dedzina, vai ne? Nu, jā. Kā līgos svētkos. Vienkārši nes mājā koku. Bet, nu... Bet nu mēs nesam. Tādi nu mēs esam, jā. Sava maza tāda tradīcija jā. Un jākopi pašiem. Jākopi pašiem mēs mēģinām, mēs jau arī mēģinām sludināt. Jā. Un kaimiņiem izejam, pastāstam citreiz. Nu, vai jūs esat dzirdējuši par Dievu? Lai tev viņš kolosā, ir dzimis. Lai tev kolosāls Ziemassvētki, paldies, ka atnāc. Dagmāra Leganta, dāmas un kungi. Viņš ir...